Re, viss ēters ir te! Ģimenes, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām, Ogrē jau vairāk nekā 10 gadus cīnās par pastāvīga dienas centra izveidu savām atvasēm. Nesen projekts beidzot sākustējies, bet uzreiz saskārēs ar jauniem šķēršļiem, apkārtējo ēku iedzīvotāju iebildumiem. Un no Ogres ziņo kolēģis Girds Virbulis. Cīnītāji. Šis vārds Agitu raksturo vislabāk, jo viņas dzīve ir viena nemitīga cīņa jau gandrīz 18 gadus. Kopš viņas tobrīd 1,5 gadu vecajai meitai Evitai tika diagnosticēts autisms. Cīņa ar visiem ikdienas izaicinājumiem audzinot bērnu, kam ikdienas nepieciešama īpaša aprūpe, palīdzot viņam attīstīties, un paralēli tam cīņa par savu bērnu vietu sabiedrībā. Visā mūsu tajā pieredzē ar Evitu ir tā, ka nu, reāli, tava dzīve ir beigusies savā ziņā. Ja nav sabiedrībā nekāda izveidota pakalpojuma vai atbalsta no valsts puses, no pašvaldības puses, tad tu dzīvo pilnīgi citā realitātē. Proti, veltot visu uzmanību bērnam ar īpašajām vajadzībām, tā tiek atņemta pārējiem bērniem – vīram, draugam, darbiem, nemaz nerunājot par kultūras un sociālo dzīvi. Ja kādam normāli liekas, ka viņš var aiziet uz veikalu, viņš var aiziet uz kino, viņi var aizbraukt šodien uz jūru, jo viņi grib aizbraukt uz jūru, tad mums tas ir kaut kas tāds īpašs, jo tu nevari aizbraukt, tad, kad tu gribi uz jūru, un tu nevari iziet ar saviem barējiem bērniem tur, kur tev gribas. Tādēļ pirms 10 gadiem kopā ar dombiedriem Agita izveidoja biedrību Vecāki kopā. Projekta ietvaros piesaistīja līdzekļus dažādām nodarbībām, semināriem, nometnēm, bet lielais sapnis bija radīt ko paliekošu. Pastāvīgi strādājošu aprūpes centru iespēju māja, kur īpašo bērnu vecāki uz laiku varētu atstāt savas atvases speciālistu uzraudzībā, lai paši varētu atvilkt elpu, veltīt uzmanību viens otram, citiem tuviniekiem vai darbam. Strādājot pie šī projekta jau gadiem ilgi, Agita ar dombiedriem saskārusies ar neskaitāmiem izaicinājumiem – finansējuma trūkums, birokrātija, politiķu tukši solījumi. Vairum no tiem izdevies pārvarēt. Ogres novada pašreizējā vadība atbalsta iespēju mājas izveidi, atrasts arī finansējums no Eiropas Savienības fonda līdzekļiem un ierādīta vieta šeit, Ogrē, Suntažu ielā 2. Mērķis jau šķita tik tuvu, bet tad negaidīti projekts saskārās ar jaunu šķēsli – līdzcilvēku, citu ogrēniešu iebildumiem. Ogres novada doma paredzējusi rekonstruēt ēku Suntažu ielā 2, izveidojot dienas centru 20 bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, kā arī turpat blakus uzbūvēt jaunu korpusu, kurā būtu grupas dzīvokļu 10 pieaugušām personām ar garīgā rakstura traucējumiem. Pret šo ieceri vēstulē pašvaldībai iebilst apkārtējo māju iemītnieki. Domē iesniegta protesta vēstule ar 185 ogrēniešu parakstiem. Galvenie pretargumenti – projekta ietvaros paredzēts izcirst ap 60 lielus kokus, palielināsies satiksmes intensitāte apkārtnē. Starp aktīvākajiem domas ieceres kritiķiem ir bijušais domas priekšsēdētājs Edvīns Bartkevičs un kādreizējais Ogres galvenais arhitekts Pēteris Zilberts, kurš dzīvo tieši kaimiņos iecerētajiem rehabilitācijas centram. Viņi uzsver, iedzīvotājiem nav iebildumu pret rehabilitācijas centra izveidi bērniem. Bažas radot iecer šajā teritorijā veidot arī grupu dzīvokļus pieaugušajiem ar īpašām vajadzībām. Šeit cilvēka garīga rakstura problēmām, kas ir, viņi sabiedrība kā nav bīstami. Un, protams, ka viņiem vajag integrēties šajā vidē, bet viņi varbūt, teiksim, arī, lai uzlabotu viņu šo te stāvokli emocionālo, viņi ir zāļu iespaidā bieži vien, ja? Un tad, cik ir runāts ar speciālistiem, var izcelties dažādi konflikti un tā tālāk. Un par to ir bažas arī. Ja? Tieši par bērnu drošību, gan par tiem bērniem, kas šeit būs rehabilitācija, gan par apkārtējās apkārtnes iedzīvotāju bērniem. Par to ir stāsts. Šajā teritorijā būtu jābūt bērniem. Jā. Un ne tikai tam korpusam un telpām, bet arī iekārtot labiekārtota ārpuse. Tā skaitā sākot ar mašīnu stāvvietā un beidzot ar rotaļu laukumiem. Un arī ar šiem sporta aktivitātēm. Kāds tad ir jūsu redzējums, kas tad notiktu ar šiem bērniem pēc 18 gadu sasniegšanas? Pirmkārt, jā, ja ir vajadzīgi šie grupu dzīvokļi, tad tās iespējas ir. Jaunogas sanatorijas stāv tukša. Celtāra sanatorija, tad gan valsts īpašums, ar tāpat stāv tukša. Meža prospektā 13 bijušā tehniku māka arī stāv tukša pilnībā. Reaģējot uz šo protesta vēstuli, citi ogrēnieši sākuši vākt parakstus centra izveides atbalstam.
Pašreizējais domas priekšsēdētājs Egils Helmanis skaidro, grupa dzīvokļu projektā paredzēta tādēļ, lai bērni, kuri pirms tam apmeklējuši rehabilitācijas centru, pēc pilngadības sasniegšanas turpat blakus, pazīstamā vidē un speciālistu uzraudzībā, varētu sākt veidot patstāvīgāku dzīvi. Ļoti būtiski, ka viņi pierod pie vietas, viņi pierod pie apstākļiem. Viņi jūtās šajā vietā droši, ērti, stabili. Un, nu, tas arī ir galvenais mērķis. Mērķis ir to, ka tas ir DEI projekta mērķis, ka tam ir jābūt pilsētas vidē, tam jābūt ir mūsdienīgi. Un tas arī veido un skolo arī visu apkārtējo sabiedrību. Tuvākajā laikā Ogres novad domi sāks iedzīvotāju aptauju par sociālā centra izveidi Suntažu ielā. Helmanis uzsver, gala lēmumu par būvniecības uzsākšanu jebkurā gadījumā pieņems jaunais domes sasaukums, jo pēc plāna iepirkums noslēgsies tikai augustā. Optimistiskā scenārija gadījumā rudenī sāktos būvniecība un vēl pēc gada jaunais centrs varētu vērt savus durvis pirmajiem apmeklētājiem. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.